Bet tikmēr jautājums, kā saukt pie atbildības Krievijas agresijas veicējus un kurinātājus. Tas Eiropas Savienības tiesību jomā pat labam ir viens no karstākajiem tematiem. Kā izveidot starptautisku tribunālu Krievijas agresijas noziegumu izmeklēšanai un iztiesāšanai? To kolēģis Krišs Kairis vaicāja Eiropas Savienības komisāram tiesiskuma jautājumos Didjē Reindersam. Mēs cenšamies būt pārliecināti, ka visus starptautisko noziegumu veicējus ir iespējams saukt pie atbildības. Kopš pagājušā gada marta esam sākuši organizēt procesu par kara noziegumiem, noziegumiem pret cilvēci. Mēs sadarbojamies ar Ukrainas ģenerālu prokuroru, sadarbojamies ar 14 dalību valstīm, kas sākuši savu izmeklēšanu un starptautisko kriminālu tiesu. Un Latvija, Eiropas Savienības krimināla tiesību sadarbības aģentūrā, ir uzsākusi kopīgas izmeklēšanas grupas daļu ar citām dalību valstīm un Ukrainu un starptautisko kriminālu tiesu. Mēs cenšamies visus kara noziegumu pierādījumus glabāt krimināla tiesību sadarbības aģentūrā. Tātad attiecībā uz šādu veidu noziegumiem mēs esam uz pareizā ceļa. Tagad diskusija ir par agresijas noziegumiem. Bez agresijas noziegumiem nav kara noziegumu. Starptautiskā krimināla tiesa ir kompetenta par kara noziegumiem un noziegumiem pret cilvēci. Tātad tas, ko mēs tagad cenšamies izveidot, ir tribunāls par agresijas noziegumiem Ukrainā. Protams, redzēsim, vai būs citas diskusijas. Bet tagad galvenais mērķis ir pabeigt situāciju, kāda mums ir. Ir iespējams vajāt un organizēt tiesas prāvu par kara noziegumiem un noziegumiem pret cilvēci starptautiskās krimināla tiesas priekšā starptautiskā līmenī. Bet ar agresijas noziegumiem mums šobrīd ir iespēja virzīties dažās no dalību valstīm, tāpēc, ka viņu pašu likumos ir iekļauti šie agresijas noziegumi. Bet mums ir kaut kas jādara starptautiskā līmenī. Redzēsim. Taču pēc šādas agresijas Ukrainā ir reāli nepieciešamība saukt agresijas veicējus tribunālu priekšā. Tātad tas ir mūsu galvenais mērķis. Mēs cenšamies to darīt vienoti Eiropas Savienībā, lai būtu droši, ka mēs ANO ģenerālajā asamblejā veicināsim to pašu risinājumu. Ir ļoti svarīgi virzīties soli pa solim. Tātad mums ir darbs pie kara noziegumiem, tagad esam sākuši pierādījumu vākšanas procesu par agresijas noziegumiem un iespēju prokuroriem visus pierādījumus iegūt savās rokās. Tagad nākamais solis būs tribunāla izveide. Ir ļoti svarīgi virzīties soli pa solim. Protams, beigās prokurori un tiesneši lems par vainu noteiktās situācijās.